Brīdī, kad pavasars Latvijā joprojām tā īsti nenāk, nav nekāds brīnums, ja rodas vēlme doties ceļojumā uz kādu saulaināku vietu. Rīgas lidostā stāsta, kādi šobrīd ir populārākie galamērķi. Pasažieru vēlme ceļot patiešām ir atgriezusies, un cilvēki grib doties atpūtā un atvaļinājumos. Un pašlaik populārākie galamērķi no lidostas Rīga ir apvienotie Arābu Emirāti, galamērķi Spānijā, Tenerife, Barcelona, piemēram, tāpat arī tradicionāli galamērķi Īrijā un apvienotajā karalistē, acīm redzot cilvēkiem dodoties gan strādāt, gan apciemot radiniekus. Ārlietu ministri aicina visus ceļotājus neatkarīgi no tā, uz kuru valsti dodas iegādāties ceļojuma apdrošināšanu, kā arī nokārtot evaku karti. Ja tas ir Eiropā, noformēt šo evaku, Eiropas veselības apdrošināšanas karti, to var izdarīt bez maksas un kartē derīgi 3 gadus. Jāreiknās, ka Eiropas veselības apdrošināšanas karte var nesekt visas medicīniskās procedūras. Tā neseks ārstēšanos privātās ārstniecības iestādēs, kā arī neseks transporta izdevumus uz mājām. Tāpēc drošāk arī ceļojot tikai Eiropas ietvaros būtu parūpēties par abām apdrošināšanām. Cilvēki parasti arī aizmirst par to, ka izņemot tās medicīniskas palīdzības, viņam vēl jātiek atpakaļ mājās. Un tā tikšana atpakaļ mājās viņam mērķis būtu ļoti dārga. Ja mēs runājam par Eiropu, tad transportēšana pa sauszemi vienam cilvēkam izmaksā aptuveni 5000 eiro. Cilvēks ar salauztu kāju, viņš nevar tikt lidmašīna. Viņam obligāti jābūt vispirms medicīniskā dokumentācija, lai viņu ielaistu lidmašīnu kopā ar gipsi. Ja? Un otrais, viņam ir nepieciešama vairāk vietas. Nu, tad parasti apdrošinātais pērk 2 vai 3 vietas, lai tas cilvēks tiešām funkcionāli ērti sēž tenī lidmašīnu. Ja nav iegādāts ceļojuma apdrošināšana, tad jāreiknās, ka ārstēšanās izdevumi citās zemēs var būt ļoti dārgi. Piemēram, Egipte, aklas zārnes operācija cilvēkam izmaksā 12 tūkstoši. Ja cilvēks nav apdrošināts, tad attiecīgi viņam jāmaksā no saviem līdzekļiem. Ja mēs runājam par tādu valsts kā Amerika, tad tur medicīniskie pakalpojumi visprīgi ir ļoti dārgi. Un, piemēram, parasta vizīte ar galvas sāpes ar nelielu izmeklēšanu, viņa arī izmaksā jau tuvu 7 tūkstošiem eiro. Tas ir tikai viena vizīte, bez stacionēšanas. Ja cilvēks devies ceļojumā bez ceļojuma apdrošināšanas, tad ārstēšanās izdevumi būs jāsadz pašam, lai cik lieli tie arī nebūtu. Ārlietu ministrijai vai citām valsts institūcijām nav iespēja apmaksāt no valsts budžeta līdzekļiem ārstēšanās izdevumus vai repatriācijas izmaksas. Izdevumi, kas rodas, visticamāk būs jāsadz vai nu pašam ceļotājiem, vai arī tuviniekiem, vai kādām labdarības organizācijām. Eksperti atgādina arī brauciens līdz Šauļiem vai Tallinai, vai arī savu radu draugu apciemojums, piemēram, Lielbritānijā un Vācijā, ir ceļojums. Pirms ceļojuma apdrošināšanas iegādes cilvēki tiek aicināti rūpīgi izlasīt noteikumus un iepazīties ar informāciju, kādus izdevumus apdrošinātājs seks. Uldis Birziņš, Normunds Čirksti, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.